visi fakti, revolūcija, tas ir laikam pirmais, kas ar ko varētu sākt. Bet, protams, viņai ir bijusi ļoti sarežģīta dzīve, viņai sākās tas traģiskais, sākās ar to, ka nomira viņas māte, kad viņa bija ļoti jauna. Tad nomira viņas jaunākā meita, tad kaut kur pazuda viņas māsa, viņas vecākā meita, viņas vīrs, un viņa palika viena neziņā par to, kur ir viņas tuvākie cilvēki. Un, protams, pēdējais nozīmīgākais fakts, ka viņa ir uztaisījusi pašnāvību. Ka nekas labāk par viņas biografisko prozu nevarētu to tieši prozu, kurā viņa stāsta par kādu, nevis par sevi. Nu, es domāju, ka nekas labāk par to nevarētu parādīt tieši kāds cilvēks viņu bija. Ja izrādi ir vienkārši, piemēram, par mīlestību, tad tam nebūtu tik būtiski, lai viņi būtu tieši krievu valodā. Bet ja izrādi ir par Cvetajevu, tam ir nozīme, jo Cvetajeva bija dzejniece. Un par dzejnieku stāstīt būtu svarīgi tā dzejnieku valodā, jo mēs izmantojam viņas tekstu, bet dzejnieces teksts, pat ja viņš ir prozā, viņš nav tulkojams. Vai, nu, ja ir tulkojams, tad tur pazūda pusi no tā. Man šķiet, ka režisora loma un vispār teātra loma mūsu sabiedrībā ir tāda, laikam, nu, zinu, vai tas spēlējas vārds mācoši, bet mācoši nevis tajā ziņā, ka vajag mācīt cilvēkiem, kas nāk skatīties izrādes, kā dzīvot un ko darīt, bet lai mācītu cilvēkiem redzēt un just visu, kas notiek apkārt. Un to var panākt tikai mākslu. Jo ja cilvēks spēs iemācīties just un redzēt to, ko viņam šeit rāda, tad var mainīties tas veids, kā cilvēks spēja uztvert. Kad cilvēks iemācīsies skatīties uz gleznu un nolasīt kaut ko no tās, just kaut ko no tās, vai atnāks uz teātri un kaut ko sajūtīs un redzēs šeit, tad viņam būs daudz vieglāk arī pasaulē redzēt cilvēku sev apkārt un redzēt sevi pasaulē. Un redzēt sevi kā pasauli.